viss tiktu ielikt. Paliek tikai šitie oranži. Arī tāds solīdmēs stikls. Jauns stikls. Tas abi ir tā kā... Bišķis tā kā tāds. Ja būtu. Nē, šis tāds... Bet tāds smuks tas sasprāgums ir, klausies. Jā, jā. Varētu kaut kādu gaļus izliekt cauri. Viņš ir smuks tas, viņš sasprādas īstenībā. Bet pamēģ viņu cels, viņš tev viss galīgs apbirst tev. Nezinu. Tik es nezinu, ka tāds četri teitāji. Tas viens jau nekas, tas viens jau ir. Jā, es domāju, ka tev, viņš nav pilnais. Es domāju, ka viņš pilnais kaut kāds, viņš plēvīs līmētie plēvi. Plēvi, iekšā vidu. Iekšā plēvi, es domāju, ka tie kaut kāds pilnie stikli kaut kādi. Bet te ir plēvi stikli vienkārši. Parasti plēvi stikli. Un lēši taisa. Lēši taisa, jā. Tā, viss pilnās tuvāk. Tā, tas ir parādīt, ka tādi. Ka ir tādi, novērtēt.